Re, viss ēters ir te! Turpinājumā runāsim par straujo cenu kāpumu, ko pamanām ik dienu. Atsevišķās prognozēs izskan, ka līdz ar Ukrainas lēmumu liekt vairāku pārtikas produktu eksportu un sankcijām, kas ievēstas pret Krieviju karadarbības dēļ, pārtikas cenas Latvijā dažādās produktu grupās varētu pieaugt vairākas reizes. Par tēmu šorīt uz sarunu mēs aicinājuši Agroresursu un ekonomikas institūta lauksaimniecības tirgus veicināšanas daļas vadītāju Ingūnu Gulbi. Labrīt. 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 Tas, ko mēs šobrīd redzam, tiešām degvielas cenas kāpja, energoresursu cenas kāpja, pārtikas cenas kāpja. Nenoteiktība liela, protams, tas faktors ir Krievijas īstenotais karš Ukrainā. Cik kritisks pat laban ir minēto preču, tas cenu pieaugums mūsu valstī? Es domāju, ka jāskatās uz visu no, jāmēģina atrast kaut ko labu visā sliktā ziņu gūzmā. Un tā labā ziņa ir tāda, ka Latvija sevi nodrošina ar pārtiku. Mēs saražojam visu, kas cilvēkam ir nepieciešams. Un visai tai veselīgas un ne tik veselīgas ēšanas piramīdā, kur apakšā ir tie veselīgi ēdieni un augšā ir našķi, visus mēs tepat uz vietas saražojam. Un tā kā lauksaimniecības galvenais resurss ir zeme, tā ir tepat uz vietas un galvenais, lai mierīgi var strādāt cilvēki, nekrīt bumbas uz galvas un tad jau būs labi. Ziemai mums ir iesēti, pavasarim zemnieki, lielākā daļa visam ir gatavi. Tas nozīmē, ka mums tepat izaugs jautājums, cik tas maksās. Un vai visi to varēs atļauties. Ja iepriekšējā gada beigās es teicu, ka būs šokējošs cenu kāpums un dažiem produktiem cenas kāps par procentiem, kas rakstīts ar diviem cipariem, tad šai mirklī man jāsaka, ka izmaiņa tad, protams, nebija, tas bija tikai Covid, bet tagad sākoties karam un visiem pārējiem resursu cenu kāpumiem un loģistikas ķēžu izmaiņām, es ļoti ceru, ka man nav jāsaka, ka cenas pārtikas produktiem kāps reizēs un tas būs divciparu skaitlis. Droši vien, ka kādam produktam viņš kāps tiešām reizēs, nevis vairs tikai procentos. Kuri varētu būt tie potenciāli šobrīd riskantākie produkti, kas tiešām varētu iespējams maksāt vairākas reizes, vairāk nekā tagad. Bet tad arī ir jāskatās, jo tie procenti arī tie skaitļi tabulās. Bet ja mēs paskatāmies uz kādu dārgu produktu, tur kaut kādu lielopu gaļu sieru, ja tam reizēs, tad tās, protams, ir šausmas uzreiz, tad tie ir vairāki 10 eiro. Bet ja paskatāmies uz tiem ikdienas produktiem, milti, kas maksāja ap eiro kilogramā, cukurs 60 centi un tā tālāk, ja tiem reizes vai kartupeļu 59 centi, tas nav uzreiz, arī tās reizes nav kaut kas šausmīgs daļai iedzīvotāji, bet galvenais uz laiku ir, vai cik liela daļa to varēs atļauties, bet nav tā, ka visiem būs nepēdami. Galvenais tiešām ir cits jautājums. Bet šobrīd var prognozēt, kuras preces būs tās, kas varētu visvairāk sadārdzināties? Vai tas šobrīd lielais nezināmais? Sadārdzināsies visas un ļoti būtiski. Un arī tirgotāji saprot, ka ne jau visiem, ka cilvēkiem tā pirktspēja ir ļoti minimāla. Un tāpēc katrā veikalu ķēdē ir produkti, kuri maksā reizēs lētāk nekā piem pārējie. Piem katrā veikalā var atrast maizi, kas maksā zem eiro kilogramā. Bet vidēji mēs par maizi maksājam 2, 3 un 4 eiro. Ja var atrast vienu lētu pienu. Var, ir tādi lēti produkti priekš iedzīvotāju grupām. Un gan ražotāji, gan tirgotāji viņi noteikti skatīsies, uz ko uzlikt lielāku cenu, uz kuriem var un kuri mazāk. Uzņēmums jau skatās, lai sabalansē savu ražošanu, nevis lai katrs produkts būtu kaut kādā skaitlī. Sociālajos tīklos iedzīvotāji ieliek bildes no veikaliem, ka, piemēram, pārtikas plaukti ar atsevišķām produktu grupām ir tukši. Un kā tad tā? Izskaidrojiet, lai šī situācija ir skaita, kā var rasties šāda situācija? Pirmkārt, es ļoti ceru, ka daļa no tukšuma ir tāpēc, ka mēs pērkam un sūtam palīdzībā. Aizējam uz veikalu un nopērkam daudzas lietas, medikamentus, pārtiku. Es ceru, ka tas ir, nevis es ceru, bet es zinu, jo pati esmu piedalījusies un redzu, kā man paziņas to dara. Bet, protams, mums arī ir izdots, kā sauc to rīkojumu par tām pirmajām stundām, ka vajadzētu nodrošināt pārtiku, kādām trim dienām mājās visiem vajadzētu. Un tas ir ļoti normāli, ka cilvēki iepērk tos ilglaicīgos produktus, lai nav jādomā, ko ēdīs, jo par ko domāt, ja būs slikti, būs citas lietas. Tātad tas ir tas, tāds satraukums var būt uz kādu brīdi, bet principā, tas varbūt arī ir kaut kāds vēsturiski, jo tas sāls trūkums, tam nav nekāda pamatojuma. Vienkārši tāpēc, ka uz paciņas rakstīts Ukraina, bet sāli iegūst tepat citās valstīs. Un tas tāds varbūt, tie ilglaicīgie produkti, tā ir arī tā vēsturiskā pieredze,
ka kādu brīdi kaut kas nav bijis, bet arī, ja mums kaut kas apstājas, ja kaut ko neatved, mēs paēdīsim, vienkārši mums nebūs tik liela izvēle, bet paēst mēs varam. Jā, nu par sāli runājot, jāteic, man pašai iet uz beigām tas sāls paciņu, un tajā dienā, kad es aizgāju pirkt, un nu, deficīts nav nemaz, tad veikala darbinieks teica, jā, šorīt no rīta atnāca viens vīrietis un visu paleti nopirka. Nu, varbūt varētu aicināt, tomēr skatītais paletēm, ja tādas gadās ar sāli nepirkt. Un parādās arī, starp citu, sludinājumi internetā un tā tālāk, ka cilvēki jau piedāvā pa daudz augstāku cenu pirkt sāli. Bet mediķi saka sāli, ne, mēs tā jau pat daudz lietojam. Nu, varbūt jā, tā ir tā, jā, zelta maliņa. Bet jūs noteikti arī salīdzināt pārtikas cenu kāpumu mūsu kaimiņu valstīs, Dienvidos, Lietuvā un Ziemeļos, Igaunijā. Kā tur šobrīd ir ar pārtikas cenām? Nu, kā abas valsts reaģē uz šo pārtikas cenu krīzi? Tad, kad mums ienāca Lidls rudenī, tad bija cenu kari. Atcerieties, bija banāni pa 39 centi. Un tas piebremzēja cenu kāpumu Latvijā, tas Covid cenu kāpums tika piebremzēts. 3. martā Igaunija atvērās Lidls. Un tagad viņiem ir banāni pa 39 centi, apelsīni pa 49 un kas tur vēl bija, tomāti pa 99 centi. Un blakus veikalos, piemēram, maksimā broilers ir pa 99 centiem, kaut gan parasti ir pa eiro 89. Lai konkurētu, viņiem pašlaik ir cenu kari, un tas nozīmē, viņiem tās cenas nav īsti nu, tādas, kādas adekvātas būs. Adekvātas ikdienai. Jā, bet ja skatāmies, tad vispār kopumā Igaunijā cenas, nu, decembra pēdējā reizē, kad biju, tad Igaunijā tomēr tās cenas ir augstākas nekā Latvijā, un Lietuvā viņas ir zemākas. Ja kādus gadus apakaļ es teicu, ka kadrā grupā mums tur ir augstāks zemāks, apmēram vienādi, tad tagad jau, diemžēl, man ir jāsaka, ka Lietuvā ir zemāk. Un ir cevišķi, ja mēs aiziem uz kafēnīcu vai restorānu, tad ļoti būtiski zemāk ir Lietuvā. Jā, nu, tā kaimiņu valstu atšķirības. Starp citu, jā, nu vēl būtisks jautājums, protams, domājot par to, ka mēs Latvijā varam sevi nodrošināt. Tas jau daudzkārt tika arī uzsvērts, tad, kad pirmā Covid krīze sākās, kad vispār pasauli iegāja lockdownā un nebija šīs piegādes ķēdes, normāli nedarbojās, ka paēduši mēs būsim. Bet tāds būtisks jautājums, kā piemēram, lauksaimniekiem mēslojums, tāpat ir degviela un tā tālāk. Kāda šobrīd izskatās situācija? Vai lauksaimnieki varēs dabūt visu, kas tiem ir nepieciešams, lai gādātu par to, ka mums ir ko paēst? Nu, tāpēc ir tās cenas ar lauksaimniecības produktiem kāp, jo minerālu mēsliem, piemēram, viņas ir kāpušas nevis procentos, bet reizēs. Un pagaidām vēl ar vienu ciparu reizes skaitāms, bet nevis divreiz, bet daudz vairāk jau. Bet, kā es teicu, zemnieks jau domā uz priekšu. Nu, politiķi tur var mēģināt skriet pakaļ notikumiem. Uzņēmējiem ir jādomā stipri uz priekšu. Un pavasara sējai, es domāju, ka lielākai daļai viss ir nodrošināts. Un ja arī nu, minerāla mēsla kāda pietrūkst, ja zemnieks ir bijis rūpīgs saimnieks un visu laiku ir zemi nav noplicinājis, mēslojas tā, lai nu, iedod klāt tik, cik iznes, tad ja kādā brīdī kaut kas drusku pietrūkst, tad raža būs mazāka, nevis nebūs. Un tomēr, cik es zinu, lielākā daļa visu ir sagādājuši, un līdz rudenim es ceru, ka tie visi vēl nākošie jau jautājumi uz rudenes sēnu ražas novākšanu būs atrisināti. Bet ir daļa, kas jau visu gan gāzi, gan degvielu, lai var dīzeļu degvielu ir sapirkuši, lai arī rudenes jau ražas novākšanai pietiktu. Nu, ko skaidrs, ka viens būtisks jautājums gan jau, ka būs darba roku pieejamība, bet nu... Cerams, ka arī ar to tiks galā. Vēl kara kontekstā runājot, Ukraina, Krievija, nu tādas maizes klētas pasaulē. Un es zinu, ka, piemēram, Arābu pasaulē šobrīd diezgan liela panika valda. Tur ir līdz šim pirkti graudi, milti, lai ceptu maizi, kas ir ļoti svarīga, svarīgs pārtikas produkts. Kā tad tagad būs? Kā izskatās pasaulē situācija? Nu, pasaulē jau visu laiku pārtika bija, nu, saražot viņu varēja, bet daudziem nebija naudas, lai nopirktu. Un tad bija arī, protams, ir valstis, kuras neveicina modernizāciju, ir speciāli noteikumi, kur drīkst tikai tā ar roku darbu, lai nodrošinātu vienkārši cilvēkiem darbu. Ir mazražīgs, bet visi ir nodarbināti, nav badā, bet kaut kā izdzīvo.
Un es domāju, ka nu, tagad var būt, ka tiks kaut kas pārskatīts arī Eiropas kontekstā par zaļo kursu, jo tas bija nu, ražošanas ierobežojošs daļai kaut kā. Protams, zaļais kurs, kas ir domāts energoefektivitātei, neutralitātei, es domāju, tur dubulti jāiet uz priekšu. Bet vai tiešām mums ir jāatstāj neapsētas platības vai nedrīkstam lietot kādu savu gaisardzības līdzekļu, kuru lietošana pat nebija varbūt vienmēr zinātniski pierādīta, ka tas arī varbūt mainīsies. Un, nu, tā, visā pasaulē jau liela problēma ir, vai būs pa ko nopirkt, jo vispār jau saražot Eiropā jau varēja vēl vairāk. Vienkārši mēs sākām domāt jau par citu nākotni savādāku, ka būsim zaļāki, bet nu, notikumi mainījās. Nu, tomēr noslēgsim ar to labo ziņu, ka Latvijas zemnieki ir gatavi un spējīgi saražot visu nepieciešamo pašu mājām. Nu, jautājums vienīgais, cik par to maksāsim, bet nu,